Ar dažādām emocijām pagājusī nedēļa noslēdzās šova puišu grupai Nu un. Viss sākās pozitīvi. Piektdienas vakarā viņi devās uz Valmieru, kur stāstīja par sevi vietējā radio un spēlēja pārpildītā naktsklubā. Ir jau pāri astoņiem, būtu jābūt pusē astoņos, cerpējiem. Tā, mēs pārspējām, ja? Vēlākā problēma varētu būt tā, ka jūs visi četri dziedāsiet, ne? Nē, šī noteikti ir jaunākā grupa, kas vispār ir Pedra spēlējis radio Palmēra ēterā. Nu, es domāju, jaunākā no tiem, kuri, nu, cik jūs, 6 nedēļas, tagad 5 nedēļas kopā spēlējat, ja? 6 Tikko bijām Valmieras radio, parunājāmies, pastāstījām to, ka mēs meklējām naktsmājas, nospēlējām 3 skaistas dziesmas. Un tagad mēs dodamies uz bāru. Čilīnu, kas atrodas Čilīnu, kas ir tur, jā. Brinšķīgi, paši esam ļoti apmierināti ar atskaņotajām dziesmām. Nu, un rulē, reku jaunieši saka. Nu tā, nu mēs no itās kāpjam uz skatuves, zāle pilnīgi pilna. Un tas ir lielis. Meitenis trako. Mēs runājām tehniski, ja mēs runājām tehniski, tas bija viens no sliktākajiem koncertiem, ko es nospēlēs. Ja mēs runājām emocijas, jā, bija ok, bija labi. Bet tas nav viss. Rīt mēs ceļamies pusē neviņos un dodamies Sigulu. Tas būs koncerts pēc lielā maratona. Bet nākamā diena, kas sākās ar līdzīgi cerīgām emocijām, atnesa jaunajiem mūziķiem pirmo vilšanos. Pūkstens ir 8 no rīta. Un tas ir viss. Mēs braucam mājās. Sigulu grib, lai mēs paši piemaksājam par to, ka mēs spēlējam. Iespējams, ka viņi mūs dzirdēja Valmierā. Un sestdienā kaut kas nobruka ar mūsu nākamo koncertu. Tur es nezinu, kas to pasākumu organizēja, bet viņi... Sigulds doma. Viņi nekaut kā nesaprot, ka viņiem ir jāsamaksā par šo pasākumu. Par to, ka mēs paši vedam aparatūru. Nu, mēs esam ļoti labi. To mēs nesapratām, ka mums jāspēlē. Cik saprotu, viņi nebija gatavi mums maksāt naudu, bet bija pārpratuši un domāju, ka mēs maksāsim viņiem par iespēju uzstāties tik lielā pasākumā kā tas Sigulds maratons. Par notikušo sašutuši gan paši, nu un puiši, gan arī kolēģi. Es uzskatu, tas ir ļoti sūciski no organizatora puses, kaut ko tā vispār pieminēt. Es pietiekoši ilgi to daru, man nekas tāds tev dotis. Un es nezinu, kaut kāda liela muļķība. Nu, no viņa puses. Gan es, gan arī mana grupa nav saskārusies nekad ar tādu, ka mums, mēs uztēmies koncertā un mums tagad būtu jāmaksā par to, lai mēs uzstātos. Pateicoties tam, ka mēs tur būtu, noteikti pasākums būtu izdevies. Nu, es domāju, ka labāk, jo piemēram, Valmierā mēs parādījām no tās labākās puses. Un par Valmieras koncertā kluba menedžers teica, ka tik daudz cilvēku nav bijuši nekad tajā klubā. Klubs bija pārpildīts gan iekšā un ārā, stāvēja cilvēki, kuriem nebija ieciekšā. Nu, kā vispār var iedomāties aicināt kaut kādu grupu, lai viņi maksā viņiem, ja viņi taisa rīko pašu kaut kādu to koncertu, vai kas viņam tur svētki kaut kādu? Neko darīt, es jau teicu, gan jau vēl aizbrauksim uz Siguldu.